Jiki Jiki. E bebe este ya. Jiki Jiki ne. E baskı. E baskı ne na değil mi? E baskı. E baskı ne na değil mi? Ya ne yapacağım? E baskı. Ay ay yapacağım. Так, ты у меня с Олвита стоишь, как это памятник у меня тут. Вика! Вика! Dako bail? Nē, viņš spēlējās. Viņš jau arī jau. Tev patīk, ja? Ai, Enzo, ai, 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 ai. Ai, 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 kā patīk. Tad viņu arī gribas. Tad viņš arī gribētu piedalīties sunīša procesā. Jā, jā. Не мешай, не мешай. Не мешай, я просто подошла. Ну-ка, помень, да, я рейтинг добавил. Tev arī, jā, tu arī par bērnu izklaidēšanu esi pelnījis, ja? Jā, labi, grābi jūs esat. Malacīši esat, ļoti labi. Tu ļoti labi āka skrien izrādās. Edzi borderu, pārko borderu aizbēgt. Klačiet, bieguit pakrā. Saku viņai, pasies, viņai dākis patīk. Jā. Enes ir tāds, jā. Kā viņa tad dušīs? Ai, māc, dāko. Tas ir būtu svarīgāks prostīšanos un čurāšanos. Tas nekādi nesaprot cilvēks. Deja! Dej, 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 neostinu to. Enzo, dako? Jā, ej, kā skrīt. Dako? Enzis ir jau. Ai, brīdī. Kur dej? Patīk? Dej. Patīk sunīši, patīk sunīši. Kur dej? Šitie sunīši tev pievērš uzmanību, biškiņ, jā? Tā ir, tā ir. Ai, šitā viņa izklājās, ar to viņa paskries labprāt. A to viņa tā kā ar tik klausies. Jā, redzi? Viņa ar viņu kārtīgā šitam izklājas. Pierdzējis vīriens. Viņš ir dekiņa. Dekiņa! Paskiem, paskiem, paskiem. Tas mans jaunais sunīts, Dako. Tas mans jaunais sunīts, jā. Tas mans jaunais sunīts, jā. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. Tas mans jaunais sunīts, Dako, jā.
Ура, сколько швыряет на бордера, ура!